Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Matejs 6. Nodaļā. Jēzus sacīja, neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vai nu tas vienu ienīdīs, otru mīlēs, vai arī vienam izdabās un otru nicinās. Jūs nevarat kalpot Dievam un mamonam. Tādēļ es jums saku, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko ēdīsiet un ko dzersiet, ne savas miesas dēļ, ko vilksiet mugurā. Vai tad dzīvība nav vērtīgāka kā barība un miesa kā drēbes? Pavērojiet putnus debesīs, ne tie sēj, ne pļauj, ne savāc ražu šķūņos, jūsu debesu tēvs tos baro. Vai jūs neesat daudz vairāk vērti kā viņi? Kurš no jums ar savu zūdīšanos var pagarināt savu mūžu kaut par vienu olekti? Kādēļ jūs zūdāties par savu apģērbu? Mācīties no lilijām pļavā, kā tās aug. Ne tās nopūles, ne vērpji. Bet es jums saku, pats Salamans visā savā godībā nebija tā tērpies, kā viena no tām. Ja nu Dievs pļavas zāli, kas šodien ir, bet rīt tiek iemesta krāsnī, tā ģērbi, cik gan daudz vairāk jūs masticīgie. Tādēļ nezūdieties sacīdami, ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā. Pēc tā visa tautas dzens, bet jūsu debesu tēvs zina, ka jums tā visa vajag. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks iedots. Nezūdieties par rītdienu, jo rītdiena pati par sevi parūpēsies. Katrai dienai pietiek savu bēdu. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt šos vārdus. Mēs Tevi lūdzam sūti savu garu, lai katrs no mums mēs varam satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Par šīs dienas evaņģēlija centrālo tēmu, mācīšanos uzticēties Dievam un dzīvei, ka vajadzīgajā brīdī un līmenī mums vienmēr būs viss nepieciešamais, ka mēs varēsim dienu pa dienai nodzīvot savu dzīvi. Par šo tēmu, manuprāt, tā ļoti īsi nemaz nevar izteikties. Šī tēma par mantu, par līdzsvaru starp atbildīgu rīcību un aktivitāti, no vienas puses, un tādu uzticības pilnu pasivitāti un gaidīšanu no otras puses. Manuprāt, šī tēma ir vairāk piemērota kādām vairākām lekcijām, nevis vienam sprediķim, kurš arī bieži vien mēdz jau tā izvērsties pārāk garš. Skaidrs ir tas, ka Bībelē atrodamie dažādie teksti, kas runā par šīm tēmām, ir jāskata kopumā. Citādi rodas vienkāršotas un līdz ar to arī patiesībā nederīgas atbildes. Uzticēties un tomēr strādāt, paļauties un ļauties, bet būt nomodā, darīt, bet cerēt uz Dieva žēlstību, to visu sabalansēt ir liela māksla. Bet šorīt es gribu apstāties pie mazliet cita aspekta Jēzus sacītajā. Proti koncentrēties uz šo vienu vārdu, kur viņš mūs aicina nezūdīties savas dzīvības vai nākamās dienas dēļ. Šis senatnīgais vārds nezūdieties ietver sevī, kā varbūt jūs nojaušat, vairākas nozīmes. Tas nozīmē raizēties, uztraukties, bet arī sūdzēties un izpaust neapmierinātību, vai vismaz savas bažas. Cilvēki zūdās tad, kad viņi pie sevis vai citiem stāsta par to, cik grūti patiesībā iet, cik daudz ir netaisnības, cik daudz ir nesakārtotības, cik daudz aplamību visapkārt.
Un līdz ar to mēs varam sacīt, ka zūdīšanās ir Latvijas sabiedrībai kopumā ļoti pazīstama nodarbe. Mēs zūdāmies par daudzām lietām. Par valdību, par Eiropu, par veselību, par mazām algām, par lieliem nodokļiem, par zaudētām vai gandrīz zaudētām vērtībām, par nepaklausīgiem bērniem, kas kļuvuši neaudzināti, par iesīkstējušiem vecākiem, par laika apstākļiem, kas nekad nav labi, par ceļiem, kuri nekad nav gludi, un īstenībā sarakstu mēs viegli varētu turpināt. Jo zūdīties, proti kritizēt un paust neapmierinātību, var praktiski par jebkuru jautājumu. Jo galu galā, no otras puses šajā pasaulē taču nav nekā absolūti perfekta. Nav nekā, ko mēs nevarētu kaut mazliet tomēr nokritizēt un teikt, nu, ka ir jau ļoti labi, bet, jā, bet varētu vēl mazliet pasūkstīties, ka varētu būt labāk, ka varētu būt skaistāk, varētu būt ātrāk, varētu būt precīzāk. Un līdz ar to man šķiet mēs sākam nojaust šo Jēzus vārdu plašāko domu. Proti zūdīšanās ļoti bieži ir mūsu izvēle. Tā ir mūsu nostāja. Tas ir nevis stāsts par pasauli un tajā notiekošo tik daudz, kā par to, kas notiek manī. Vienos gadījumos izvēlamies reālās vai iespējamās nepilnības un grūtības kaut kā pieņemt. Citos gadījumos mēs nemitīgi cepamies, kā tautas valodā mēdz sacīt, pat arī par sīkumiem. Un tas mūs atved pie īstās tēmas. Jēzus mācības ļoti raksturīga iezīme bija pievēršanās cilvēka iekšējai pasaulē. Ja Mozus bauslība koncentrējās galvenokārt uz cilvēku uzvedību, kurai jābūt pareizai, Dievam un cilvēkiem pieņemamai, neskatoties uz to, kas notiek cilvēku iekšienē, vienalga, kādas ir tavas emocijas, kas tur bango, vienalga, ko tu jūti vai ko tu gribi, tu zini, kādam tev ir jābūt, un rēķinies, ka Dievs to izvērtē. Tad Jēzus visbiežāk pievērš tieši mūsu sirdī, mācot, ka cilvēka rīcība visbiežāk ir tikai sekas tam, kas vispirms ir aizsācies viņa iekšējā pasaulē. Un, protams, mēs varam to ārējo pasauli mēģināt regulēt, bet kamēr cēlonis nekādā veidā nav mainījies vai mainīts, īstas pārmaiņas nav gaidāmas. Mēs varam balsināt to ārieni, cik mēs gribam. Bet stāsts jau ir par to, kas notiek iekšpusē. Jeb kā Jēzus sacīja, no sirds pārpilnības muti runā, vai citā vietā no sirds izriet ļaunie darbi. Līdz ar to Jēzus aicina nesamierināties vai neapmierināties ar to, ka mēs vienkārši noturamies un nepasakam viens otram sliktu vai nedaram viens otram pāri. Viņš saka, ka būtisks ir sirds stāvoklis. Tās dziļās, bieži vien apslēptās domas, ar kurām tad viss sākas un no kurām vēlāk izriet viss pārējais. Ja izdotos panākt pārmaiņu sirdī, tas nozīmētu pārmaiņu visā dzīvē. Sāc ar to, pārējais tad sekos. Tas ir viens veids, kā saprast šo noslēgumu aicinājumu mūsu šīsdienas evaņģēlija tekstā, kur Jēzus saka, dzenieties visu pirms pēc Dieva valstības un viņa taisnības. Meklējiet vispirms šo Dievu klātbūtni, to, kas izmaina jūsu sirdis. Tad pārējās lietas tiks pieliktas klāt. Un tas ir ne tikai apsolījums, ka Dievs parūpēsies par mūsu vajadzībām, bet tas ir stāsts par to, kā notiek īstas pārmaiņas cilvēkā. Metanoietē, mainiet savu domāšanu, tie bija pirmie vārdi, ar kuriem Jēzus sāka savu sludināšanu. Taču tas, ka viņš mudina mūs nezūdīties, nozīmē, ka viņa izpratnē
Šī iekšējā neapmierinātība ar visu, šī sajūta, ka es īstenībā daru varbūt pareizi vai katrā ziņā rīkojos dabiski, ja es zūdos par lietām. Jēzus izpratnē, runa nav par neizbēgamu sirds stāvokli, bet, kā jau teicu, par izvēli. Ar kādām acīm un ar kādu pieeju es eju cauri dzīves notikumiem. Un saprotiet mani pareizi. Nezūdīties tas nenozīmē, ka man nav viedokļa, vai ka īstajā brīdī es nevarētu, kā pats Jēzus mācīja, arī kādam aizrādīt un sacīt tas, ko tu dari, nav pareizi. Zūdīšanās ir tāda bezjēdzīga vaimanāšana par to, cik viss ir slikti. Visbiežāk aiz muguras tiem, kuriem īstenībā varbūt būtu jādzird, ko mēs par viņiem domājam. Redziet, izrādās cilvēks vienmēr izdara izvēli, kā tiekties pret dzīvi, kam pievērst uzmanību. Un, ja tas ir tā, tad ar Dieva gara palīdzību mēs varam šo savu izvēli un savu pieeju kādā brīdī arī mainīt. Es piesaucu šeit Dieva garu tieši tāpēc, ka cilvēks visbiežāk ieciklējas pats sevi. Mēs pierodam paši pie saviem paradumiem. Mēs ieejam noteiktās domāšanas schēmās, atmiņās, pieņēmumos. Un tad var sākt likties, ka no zūdīšanās nemaz nevar tikt vaļā. Un kāds varētu sākt zūdīties par to, ka no zūdīšanās ir tik grūti tikt vaļā? Jo, redziet, tas ir pārāk sarežģīts un grūts bauslis un prasība. Tāpēc tā ir taisnība, ka mūsu dziļāko ievirzi visbiežāk maina tikai un vienīgi kāds impulss no ārienes. Vai nu mēs vienkārši saduramies ar to, ka mūsu līdzinējā rīcība atnes sekas, kuras mēs negribam piedzīvot, vai arī mums tiek atvērtas acis, un mēs pēkšņi kaut ko saprotam un ieraugam no malas. Dieva vārds, šai gadījumā evaņģēlijas, kur mēs dzirdējām, ir tas instruments, kurš vēlas sakustināt mūsu sirdi mazliet citā virzienā. Šī prasība nezūdīties pamodina mūs no miega un atgādina, ka patiešām tā ir mūsu izvēle. Mums piemīt brīvība, pārveidot mūsu iekšējās pasaules noskaņas. Un tas, es gribu cerēt, rada vēlēšanos vismaz pamēģināt mainīties. Un tas tad ir Dieva gara darbs. Tas ir kā lietas notiek. Mēs dzirdam vārdu, mēs dzirdam uzrunu, pirmā brīdī varbūt gribas pretoties, bet tu saproti, kaut kas tajā ir ļoti paties, un šis vārds tevi sakustina. Tas pārvēršas par kustību, par šo Dieva dvašas iekustināto citādu attieksmi. Nu jā, bet kā tad paliek ar to zūdīšanos? Kā mēs varam vismaz mēģināt tikt no tās vaļā? Un te vēlreiz jāatgriežas pie tēmas par izvēli. Jo gaušanās un zūdīšanās, ja mēs rūpīgi ieskatamies, pār visam ir tādas pasīvas un vājas pozīcijas zīme. Tā visbiežāk rīkojas kāds, kurš jūtas no vienas puses atkarīgs no citiem, vai vismaz ir izdevīgi tā sevi pasniegt, nespējīgs parūpēties pats par sevi un lietas pa īstam ietekmēt, un tad, nu, kad pārējie nedara to, kas viņiem būtu jādara, viņi nav tādi, kādiem viņiem būtu jābūt, lai manā dzīvē viss būtu kārtībā, nu tad es gaužos, es zūdos. Un tas liekas ļoti dabiski un ļoti pašsaprotam. Tie citi man dara pāri. Tie citi nav tādi, kādiem viņiem vajadzētu būt. Dzīve nav tāda, kāda vajadzētu būt. Un pavisam savādāks, ja jūs aizdomājaties, ir tāda cilvēka stāvoklis, kurš jūtas spējīgs ietekmēt lietas, mainīt apstākļus, kurš sajūtas, ka es kaut kas esmu un es kaut ko savā dzīvē varu patiešām reāli darīt. Tāds cilvēks bieži vien nezūdīsies. Jā, viņš varbūt būs kritisks, viņš redzēs, kur ir kādas problēmas, bet viņa galvenais uzdevums būs nevis pavaimanāt un visu atstāt tā, kā ir, bet rīkoties, spert kaut vienu mazu soli, lai tad patiešām lietas būtu citādi.
Bet redziet, kā jau teicu, tā ir izvēle. Ja tu gribi būt upuris, pat arī būdams spēcīgs, tu vienmēr varēsi tāds justies. Un vienmēr tu varēsi gausties par to, ko dzīve tev dod vai nedod. Šajā punktā savīs kopā visi Jēzus šajā evaņģēlija fragmentā lietotie tēli un metaforas. Viņš runā par to, ka no diviem kungiem, kuriem mēs kalpojam, vienalga viens būs svarīgāks. Viņš runā par to, ka vai tad mēs neredzam, cik vērtīgāk mēs esam par putniem, vai mēs neapzinamies, ka mūsu veidols pārspēj visu ķēniņu Zalmana gudrību un greznību, vai mēs neatšķiram prioritātes, ka Dieva valstība un Dieva taisnība ir svarīgāks par citu. Proti, es gribu teikt, ka Jēzus ne tikai prasa nezūdīties, bet viņš dod mums ļoti labus iemeslus, kādēļ tā nedarīt. Un tas ir saistīts ar mūsu izjūtu par to, kas mēs patiesībā esam. Jā, pasaules priekšā mēs reizēm esam pakļauti cilvēkiem un procesiem. Lietām, kas ir daudz spēcīgākas par mūsu spējām tās ietekmēt. Pasaules priekšā mēs tiešām esam bieži vien trūcīgāki, vājāki par apkārtējiem. Ja tas ir vienīgais mūsu pašvērtējuma un atskaites punkts, tad, zinām, depresīva noskaņa un upuru stāvoklis ir garantēts. Jo vienmēr kādam ir vairāk, kāds ir spēcīgāks, kādam ir lielāka ietekme nekā tev. Un tur, kur ir upuris, tur ir zūdīšanās. Jo tā ir galvenā upura pazīme, un zināmā mērā tas ir viens un tas pats. Būt upurim tas nozīmē. Nevis rīkoties, bet gausties. Bet Jēzus aicina mums iet ticības ceļu. Viņš aicina meklēt augstāk vai dziļāk. Dziļāk tādā nozīmē, kas mēs patiesībā esam. Mēs esam Dieva radījumi. Dieva kalpi, Dieva vēstneši, Dieva draugi un Dieva bērni. Mēs drīkstam šajā pasaulē būt. Katrs tādi, kādi esam, ar to, ko spējam un nespējam, tāpēc, ka radītājs mūs te ir aicinājis. Un lai ko kāds domātu, mums katram ir mūsu vērtība. Tikai tāpēc, ka mēs vispār šeit esam. Dievs mūs ir veidojis. Mēs drīkstam redzēt, ka pat arī visi varenie Dieva vai radītāja rokās vēl ar vienu ir tik mazi. Faktiski, īstais noteicējs, ja tā drīkst teikt, ir tas, kas mūs visu šeit ir ieaicinājis, nevis kādi atsevišķi cilvēki. Un mēs katrs esam aicināti šajā pasaulē, lai mēs būtu radītāja liecinieki, lai mēs izpaustu savu, caur savu dzīvi kādu Dieva aspektu, Dieva ieceri. Katram no mums šajā pasaulē ir mūsu dāvanas, mūsu talanti, mūsu spējas. Un mēs esam šajā vietā, šajā zemē, šajā tautā, šajā sabiedrībā, šajā laikmetā, šajā baznīcā, šajā draudzē, tāpēc, ka caur mums Dievs grib darboties. Caur mums viņš grib to pasauli darīt labāku. Viņš nav mūs šeit atsūtījis novērtēt citu cilvēku darbu. Viņš ir mūs atsūtījis līdzdarboties, būt atbildīgiem, būt nevis upuriem, bet viņa vēstnešiem. Mēs esam sūtīti šajā pasaulē, lai mēs būtu radītāji dabas liecinieki, lai mēs izpaustu to, kāds viņš ir, lai mēs īstenotu taisnīgumu un žēlastību, mīlestību un sapratni. Sauciet, ko gribiet. Ko mēs katrs Dievā visvairāk redzam, tas arī ir mūsu dzīves uzdevums. Vēl vairāk, ja mēs jautājam, kas mēs esam ne tikai Dieva radīti, ne tikai īpaši viņa apveltīti, ne tikai viņa sūtīti darboties. Mēs, kas šeit esam un klausamies, esam vēl pavisam īpašā statusā, tāpēc, ka Jēzus mūs ir aicinājis. Viņš mūs ir aicinājis par saviem mācekļiem. Un līdz ar to,
viņš ir aicinājis mūs līdzdarboties pie Dieva valstības veidošanas. Tas izklausās ļoti pretenciozi, bet tā ir patiesība un taisnība. Savus apustuļus viņš lika par stūrakmiņiem, bet katru no mums viņš aicina piedalīties un līdzdarboties pie šī lielā darba. Kristietis ir cilvēks, kura uzdevums ir piederēt nākotnē, kura uzdevums ir nepazaudēt cerību, kura uzdevums ir sacīt, es esmu šeit, lai darītu Dieva darbus, lai viņa valstība, viņa taisnība šajā pasaulē atklātos. Un Jēzus sauc savus mācekļus par saviem draugiem. Jāņa evaņģēlijā viņš tā arī saka, es jūs nesaucu par kalpiem, jo kalps nesaprot, ko viņa kungs īstenībā grib un vienkārši izpilda pavēles. Jūs esat mani draugi. Ar jums kopā mēs ejam šo ceļu. Un visbeidzot, mēs esam ne tikai Dieva radījumi, ne tikai viņa kalpi, ne tikai viņa liecinieki, ne tikai viņa draugi. Jēzus mūs sauc par Dieva bērniem, par Dievu valstības mantiniekiem, par cilvēkiem, kuru dēļ īstenībā viss esošais notiek. Mēs esam Dievam piederīgi caur savu esību, caur savu dzimšanu, caur to, ka mums ir dota jauna dzīve, Kristu. Redziet, ja mēs sākam šo savu identitāti apzināties, tas kaut ko sirdziļumos mūsos maina. Un tas ir, ko Jēzus, kā es saprotu, mūs aicina. Viņš aicina mūs mērtiecīgi un regulāri domāt. Nu, piedodiet par šo vārdu, kas daudziem nepatīk, meditēt par to, kas mēs patiesībā esam. Domāt par to. Viņš saka, skatieties uz putniem gaisā, raugieties uz lauka ziediem, vērojiet, pamaniet to, kas patiesībā notiek. Un jūs atklāsiet, ka jums ir ļoti daudz grūtības, ļoti daudz izaicinājumu, neviens viens nopietnas zaudējums, taču tas neatņem jūsu vērtību, tas nesamazina cieņu, tas neko nepasaka par to, ka es jau nekas neesmu. Īstenībā, to visu redzot, ja es apzinos, kas es esmu, Dieva radījums, Dieva bērns, Dieva kalps, Dieva draugs, Dieva vēstnesis, es, jūs katrs. Tad to visu redzot un apzinoties, es saprotu, ka man jāstājas pretī grūtībām. Jā, varbūt es nevaru visu. Es jautāju sev, ko es varu. Un es izvēlos nevis ļauties kārdinājumam zūdīties, bet es izvēlos mērtiecīgi savu uzmanību vērst uz to, ka neesmu viens, bet manī darbojas Dieva gars. Redziet, lai cik tas izklausītos dīvaini kristieši, vismaz Jēzus paši iecerē nav kaut kādi nabadziņi, kas sanākuši kopā, lai pavaimanātu par to, cik viss ir grūti un kā pasaule mūs nesaprot. Viņš saka, jūs esat ķēnišķīgi cilts. Jūs esat visu augstākā bērni. Un viņš neaizliedz zūdīties, bet viņš parāda, cik bezjēdzīgi ir vienkārši vaimanāt. Ja mēs vaimanāsim, tad kurš darīs? Ja jau zemes sāls kļūst nespējīgi sālīt, ja pasaules gaisma aptumst, no kā tad cerēt? Ko tad? Tie, kurus mēs kritizējam, tie būs tie darītāji. Tā vietā, lai galstos, apzināties, kas es esmu, par spīti manām grūtībām es zinu, kas es esmu, un es cenšos īstenot Dieva gribu. Uzdrošinos stāties pretī grūtībām, uzdrošinos nepalikt malā. Ja vajadzīgs iebilst, es iebilstu, bet kā drosmīgs cilvēks. Es zinu, ka ir darāms Dieva darbs. Liekas, ka tas ir grūts ceļš, bet patiesībā tas ved uz dzīvību. Jo katrs mazākais solīts, kas izdodas, ir liecība, ka mēs patiešām kaut ko varam. Un tā mēs ieslēdzam sevī pavisam citu domāšanu un citu garu. To garu, kas pasauli nevis noraksta, bet glābj.
Gaušanās ir līdzīga aitu blēšanai, kuras ved uz cirpšanu, bet lai kā viņas blēji, cirpēji zina, ko dara. Bet, ja es saku, jūs neesat aitas, jūs vismaz varat nebūt aitas. Jūs neesat zvirbuļi, jūs neesat kaut kādas niecības. Jūs esat cilvēki, kuriem ir pieeja pie visaugstākā, pie viņa gudrības, pie viņa iedvesmas. Jūs esat Dieva līdzības nesēji, jūs esat Dieva bērni un valstības mantinieki. Nezūdieties tik daudz, bet vairāk domājiet par to, kas jūs esat. Tad atjaunosies jūsu cerība un radīsies spēks darboties. Tas ir veids, kā Kristus ar saviem vārdiem arī mūsos katrā mūsu sirdī iedvež šo savu garu, šo savu pieeju un domāšanu, kas maina mūsu sirdis un ceļ uz augšu. Izrādās, mēs neesam upuri. Mēs varam nebūt upuri, kaut arī mums ir darīts pāri. Mēs varam zināt, kas mēs esam, un mēs varam iet uz priekšu, jo Dievs mūs uz to aicina. Amen.